Aiz muguras tūkstošiem kilometru sasniegt ukraiņu ciemati piefrontes rajonos, kur humānā palīdzība nonāk reti. Brīvprātīgie no Latvijas nodod pārtiku iedzīvotājiem tieši rokās, jo tā ir garantija, ka palīdzība neiestrēgs lielās starptautiskās palīdzības traumē un neieguls noliktavās. Arī Latvijā saziedotie droni, dažus no kuriem var dēvēt par porcelāna droniem, nonāk tieši tajās vienībās, kur Ukrainas aizstāvjiem tie visvairāk vajadzīgi. Aiz logas līdz sapostītas mājas un šāviņu sacaurumotas sētas. Ukraiņu policistu un karavīru pavadīts Latvijas brīvprātīgo konvojs ved ziedojumu kravu. Galamērķis – trīs ciemati starp Mikolājevu un Hersonu, ko Ukrainas armija atbrīvoja novembrī. Deokupētā zona, skati drūmi, bet cilvēkiem var redzēt, kad ir gribēšana visu atjaunot, viņi cenšas pļauj zāli. Pietiekam tālu no nulas līnijas, respektīvi artilērija un grādi tur viņus neķer. Bet citas raķetes kā jau visā Ukrainā, nekad nezini, kur kas atlidos. Не страшно там не взять мины или что-то такое. Разминировали всё. Трупы что-то такое нету тут, да? Ни по короны нет. Tenīs ciematos ir vecas sievietes, veci vīrieši, mazi bērni un pa kādai jaunai sievietai. Spēka gados vīriešu tur vienkārši nav. Tāpēc grūti iet. Kopi savas mājiņas, pļauj zāli. Tas bija tas pirmais iespējas pirmajā ciematā, ka mēs tur ieradāmies, ka tiek ļoti aktīvi pļauta zāli. Un pirmais jautājums, ko es viņiem uzdevu, vai ir kādi dzīvnieciņi, kuriem to lek no zāli, kas ir sauguši arī barotu. Это вам надо было поросят привозить? Поросят, а у меня и нет, только один в сарае попадут. Будут? Все восстановите, да? Волите будет, все будет. Даже мы любые сразу не успеваем, мы даже здесь как трава. Да. Нам надо, чтобы мир был, мир. Это в первую очередь. Cūciņas gan viņiem esot mazi rūksīši, tie izaugšot, un tad viņiem vismaz kaut kas būšot, jo visi tie dzīvnieki ir aizgājuši bojā karā. Ar draugu un domu biedru starpniecību sameklētas automašīnas, brīvprātīgie braucēji un savākta nauda degvielai. Automašīnās ir 5 tonnas Latvijā ražotu pārtikas produktu. Kopumā apmēram 500 cilvēkiem sagatavojām paciņas. Dažādi noderīga lieta. Auzu pārslas, olas, sieras, desa. Tiešām tas labas lietas, kas noteikti cilvēkiem derēs. Ļoti vietai arī palīdz, jā? Budziši pamagāts, budziši močeredz stājāts. Vietai iedzīvotāji iesaistījās un palīdzēja ar to maisiņu apstaigāšanu no busa pie busa, kur no katra likām vajadzīgo iekšā. Ir izteikti bija redzams, ka tieši tas ir tas, kas viņiem vajadzīgs, jo pat tāda it kā nenozīmīga varbūt lieta, piemēram, saldumi, tas nav nekas obligāts, bet tas ir kaut kāds ar tādām, tik sen nekas tāds viņiem nav bijis, ka tās ir tiešām emocijas, ko tu redzi par to, ka gribas jau arī sevi palutināt, jebkuros apstākļos. Protams, asaras. Palīdzība, pateicība, tas dod motivāciju domāt tālāk par nākošajiem darbiem, par to, ka tu redzi, ka tu esi noderīgs ar to, ko tu dari. Šoreiz bija pilnīgi apzināti brauciens uz tā saucamo pelēko zonu, tad deokupētā zona, bet principā visos braucienos braucam līdz Ukrainas austrumiem. Jo, manuprāt, ir pareizāk to savu vedamo lietu nodot tieši adresātam, nevis atstāt Ļvivā vai Kīvā. Vai tas aizies līdz tam mērķim, ko es esmu domājis, kam es esmu gatavojies? 100% es to nezinu nekad. Ja es to nodošu tieši adresātam, kā es esmu domājis, tad man ir sava iekšējā pārliecība. Mēs zinām, ka mēs izdarām pilnu ciklu un mēs zinām, ka šī palīdzība nonāk rokās. Un mēs paši esam tie, kas to maisiņu ar to pārtiku iedevuši.
Un mēs esam pilnīgi pārliecināti, ka nekur nekas nav pazudis. Un to es īstenībā silti ieteiktu arī visām citām organizācijām. Ukraina ir valsts, kurā notiek karadarbība un kurā ir mobilizācija. Un ļoti daudz darbspējīgi vīrieši, kas iepriekš varbūt ir strādājuši ar smagajām mašīnām un bijuši vienkārši šoferi, viņi ir karā un viņi ir karotāji. Un lielā mērā šīs palīdzības frontē ir iesaistītas sievietes, un sievietēm nogādāt šīs lielās kravas ir īstenībā diezgan grūti, un viņiem ir šī palīdzība tieši ar aizvešanu ļoti vajadzīga. Un tāpēc viss, kas saistās ar palīdzības aizvešanu līdz pašai frontē, tas jau ir tāds... Principā mēs arī ar to palīdzam, jo ja mēs aizvestu līdz Kijevai, būtu ļoti liela pateicība par pašu kravu, bet viņiem būtu radusies vēl viena problēma, kā to aizgādāt līdz frontei. Slava Ukraina! Par finanšu līdzekļiem ir vajadzīga gana nopietna tā naudas summa, lai tik liela krava un tādu konvoju izbraukātu to visu. Diezgan garš laiks ir vajadzīgs, lai vajadzīgo naudas summu savāktu, bet ir jūtams, ka nogurstam. Visi nogurstam. Arī cilvēki, kuri grib ziedot, kuri ir pareizi domājoši, kuri saprot. Saprotam, nogurstam. Līdz ar to tas kļūst grūtāk, bet viss ir izdarāms, ja dara. Atrast ciematus, kur ļaudīm tiešām klājas grūti, palīdzējusi nevalstiskā labdarības organizācija Kijevā. Tas bija lūgums no mūsu puses, atrodiet tādus ciematus, kur mēs aizbrauksim un nebūsim rindā, piemēram, trešie vai ceturtie, un tie ciemati nebūs pārēdušies no tās palīdzības. Un protams, ka viņiem nebija problēmas tādus ciematus atrast, un tie nebūtu nav vienīgi, un tādu ciematu ir ļoti daudz. Pirmajā ciematā, kurā mēs iebraucām, kad es jautāju, vai pie jums tā brauc ciemos, tad viņi teica, ka jā. Braucot pie viņiem ciemos, un tur bija viena poļu meitene, kas arī kā brīvprātīgā brauc, un viņa ir viņai ļoti pateicīga, un viņa ved barību kaķiem un suņiem. Un arī to viņa uzskata par lielu palīdzību, un tāpēc mūsu konvejs priekš viņiem bija ļoti īpašs notikums, un liek piebilst, ka cilvēki bija ļoti aizkustināti un no stākuma nesaprata, kas īsti notiek un kāpēc mēs to daram. Protams, ka tādu palīdzību iedzīvotājiem sniedz daudzas humanitārās organizācijas, bet diemžēl tā situācija ir tāda, ka to piefrontes kilometru ir ļoti, ļoti daudz, un tā palīdzība ļoti izšķīsta tajā piefrontes kilometru lielajā daudzumā. Un lielā mērā to, cik daudz kurā ciematā nonāk šāda palīdzība un vai vispār nosaka, ir tie ceļi. Un likumsakarīgi, ja līdz ciematam ir ļoti grūti izbraucams ceļš, tad līdz viņiem šī palīdzība nonāk retāk. Ļoti paveicies ar tiem ciematiem, līdz kuriem nonāk asfaltētie ceļi. Un viņiem acīm redzot iet vieglāk. Šie trīs ciemati šādu palīdzību nevar teikt, ka nesaņem vispār. Bija vēl viens ciemats, kuram stāstīja, ka no Nikolājevas viņiem atved gatavu pārtiku vienreizēji tādu boksiņu izskatā šat tad. Un principā tas arī ir viss, ko mēs dzirdējām. Diemžēl. Сколько у нас уже? 58. Хорошо. Надо 3, 4, 5. Сколько надо? Сейчас у нас 157. Да, хорошо. Половинка уже сделана. Почти. Jā, mēs varētu šādu kravu atstāt, protams, arī mūsu sadarbības partnerim Kijevā un pēc tam saņemt bildes, bet tas jau ir tāds pastarpināts materiāls. Un tad, ja tu šo darbiņu izdari pats, tad tu saņem šīs tīrās emocijas, un tas tevi motivē un dzen braukt nākošais uz Ukrainu. Мы вам дуже дякуємо. Дуже ми низько, вельми шановні. Дуже ми вам дякуємо. Спасибо. Боже, люди добрі. Ми ще потрібні, бо в нас внуки, їм треба розповісти все це життя. Відродить. Ми відродимо. Я вірю в Україну, відродимо. Я вірю. У нас все буде добре. Pirmais ciemats bija ar interesantu nosaukumu – Partizanšķina. Un tur man pievada pie ciempadomes mājas, kas kādreiz ir bijis viņa centrālā māja. Tā nosacīta, kas, protams, arī ir ar ložu un šķembu caurumiem. Un tas nosaukums vēl ir palicis. Un viņiem esot jautāts, vai viņi negribot, lai maina viņu nosaukumu. Bet viņi ir ļoti lepni par to nosaukumu ciematu un pavisam noteikti negrib, lai viņš tiktu mainīts. Tad, kad bija šī okupācijas līnija un šie ciemati bija ietrāpījušies līnijā pirms sarkanās līnijas un viņus bija okupējuši krievi,
tad ļoti daudz iedzīvotāji pilnīgi pašaizliedzīgi vāca slepeni informāciju par to, kurā mājā ir kāds štābs, kurā mājā ir ienaidnieks, nu, teiksim tā. Un tādā ziņā es teiktu, ka šie ciemati arī savā veidā ir varoņi, šie cilvēki, kuriem tik vien ir, cik tā viņa mājiņa, bet šajā karā viņiem bija jāpieņem tāda grūta lēmuma. Un tāpēc es jūtos lepna, ka tādus ciematus mēs esam atraduši, un mēs varējām viņus iepriecināt ar to mazumiņu, kas bija, bet patiesībā priekš viņiem tas bija daudz. Это для меня. Ой, дочурка, спасибо. Bet pirms došanās uz ciemiem Ukrainas austrumos brīvprātīgie iegriezās Mikolājevā, kur policijai nodeva 3 vieglās automašīnas. Tās ir norakstītas no Latvijas iekšlietu ministrijas bilances. Šīs mašīnas būs tāds liels atbalsts Mikolājevas policijai, jo viņu stāsts ir tāds, kad viņi pagājušā nedēļa saņēma šo zvanu par to, ka būtu 3 automašīnas, kuras aizgādāt. Tad policijas priekšnieks teica, ka jūs esat tā kā dieva sūtīti, jo viņiem bija trāpījums automašīnu bāzē. Un tās ir kā liekas lietotas automašīnas un ne tā smalkākā paskata, bet zinot tos piefrontes ciematu ceļus un to vajadzību, tas būs tāds liels atbalsts. Palīdzības sūtījumā ir arī 3 droni, kurus iegādāties palīdzēja Latvijas uzņēmēja mieram. Dronus saņēma Mikolājevas policijas specvienība. Droni Ukrainā ir deficīts. Šis ir viens no 3 droniem, ko mēs 4 droniem būs 4 droni. Un šis jau paspējas mazliet aprakstīties. Pērnā gada nogalē Rita sāka labdarības akciju, lai savāktu naudu droniem. Ukrainas aizstāvjiem nepieciešamie droni maksā daudzus tūkstošus eiro. Viens ir noziedot naudiņu, otrs ir tā tīri personiskā iesaiste. Tur ir kāda meitene, kas redzēja, ka mamma ļoti aktīvi piedalās šajās dronu lietās. Viņai bērnam 6 gadi, bet viņa izdomā, nu, kad viņai pašai savas naudiņas nav. Bet viņa ļoti grib nopelnīt šo naudiņu. Viņa paņem un apkrāso akmentiņus, aiziet uz veikalu un stāsta cilvēkiem, kāpēc viņa viņus tirgo un ka viņai vajag nopelnīt naudiņu. Un viņa pilnīgi reāli viņus pārdot un ietirgo to naudiņu pārskaita droniem. Tad, kad bija pirmā akcija, un tas bija Ziemassvētku jaunais gads, tad man piezvanīja kāds... Tagad es baidīšos samelot 5 vai 6 dēlu tēvs, un viņš man pastāstīja, ka viņi ir ar saviem dēliem sēdējuši pie brokastu galda un runājuši par to, ka šogad varētu atteikties no salūta. Un tad viņi visi nobalsojuši, ka jā, ka tas būtu ļoti prātīgi. Un tā naudiņa tika vienkārši pārskaitīta priekš droniem, un tas bija tāds liels ieskaitījums. Tiešām paldies tai ģimenītei. Paralēli naudas ziedojumiem līdzekļus vāca arī porcelāna trauku izsolēs. Porcelāna cienītāji, kas apvienojušies interešu grupā Facebook, izsolīja greznus un vērtīgus traukus un naudu atvēlēja Ritas organizētajai akcijai. Tāpēc tos var dēvēt arī par porcelāna droniem. Tie droni ir paredzēti izlūkiem, izlūkošanas funkcijām. Tas ir arī tas, ko mēs jūtam, kā viņi tur aiziet. Tie ir 2 veidi droni, tie ir dienas droni un tie ir droni ar naktsredzamības funkcijām, tie saucamie termodroni. Tas nozīmē, ka viņi nakts apstākļos redz šos siltuma efektus un spēj tādā veidā karavīriem palīdzēt. Tas pirmais, kas ar viņiem tiek darīts Ukrainā, viņi iziet ar tādām ukraiņu hakeru rokām. Tās ir hakeru brigādes, kas jau pie armijas ir piekabinājušās, un viņi tiek apstrādāti tā, lai viņus neredz krīva aizsardzības sistēma. Dziekuju našiem latvijskiem drūzem. Ar Ritas un brīvprātīgo komandas atbalstu Ukrainā jau ir nogādāti kopumā 13 droni. Tur, redzot kaut kādas epizodes, jūti, kad tāds kamols kaklā citreiz parādās. Bet tu redzi to, kā nebūtu jābūt, kā nedrīkst būt mūsdienu pasaulē cilvēkiem. Brauksiet atkal? Noteikti. Ir pilnīgi skaidrs, kāds būs nākošais konvojs jau. Ir drusku vēsam prātām jānosēžās, lai plānu precīzāk izdomāt, bet noteikti jā, brauksim. Un tāpēc ir jādara viss iespējamais, manuprāt, visiem, lai ātrāk
beigtos tas karš, lai atvieglotu cilvēkiem dzīvi, lai visiem būtu labāk.